2. jūlijā Daugavpils notpētniecības un mākslas muzejā notika nozīmīgs pasākums – atklāta jubilejas izstāde. Aizritējuši 50 gadi kopš pirmās vietējo mākslinieku ikgadējās mākslas ekspozīcijas atvēršanas, kas pirmo reizi notika 1971. Gadā. Kopš tā laika iedibinātā mākslas dienu tradīcija, kas parasti notika aprīlī. Pandēmijas apstākļu dēļ to nācās atlikt, taču tagad ik viens var izbaudīt jaunākos Daugavpils reģiona mākslinieku darbus. Pārsvarā izstādē ir apskatāmi pēdējā pusotra gada laikā radītie darbi, kas izpildīti dažādos stilos un tehnikās. Šeit ir eksponēti arī vecmeistaru darbi, kuri jau ir aizgājuši aizsaulē. Ekspozīcija notiek paaudžu apvienošanās zīmē, kur meistaru pieredze satiekas ar jauno mākslinieku svaigo skatījumu. Šajā izstādē pārstāvēti dažādu paaudžu mākslinieki, gan tiem, kam ir bagāta pieredze, gan jauni, kas katru gadu pieņemti tāda veida bagatinot viens otru un paplašinot mūsu Daugavas pilsētas mākslas dzīvi. Katrs apmeklētais atnākot var atrast priekš sevis to vismīļāko un tuvāko viņa sirdī. Aicinu katru pilsētnieku beidzot, kad ir iespēja dota, mākslai atdzīvoties un mums visiem pamosties, atnākt uz muzeju un apmeklēt šo brīnišķīgo izstādi. Daugavpils reģiona mākslinieku asociācija pastāv kopš 1998. Gada un apvieno gleznotājus, grafiķus, tēlniekus, keramiķus, dizainerus, tekstilmeistarus un citus radošos cilvēkus. Asociācijas dalībnieki vienmēr priecājas par jauniem talantiem un labprāt atbalsta tos, kuri vēlētos kļūt par daļu no šīs radošās grupas. Jubilejas izstādes darbus Daugavpils novadpētniecības un mākslas muzejā būs iespējams apskatīt līdz 12. septembrim. Sižetu sagatavoja Daugavpils pilsētas domes sabiedrisko attiecību un mārketinga nodaļa.